Re! Viss ēters ir te! Jaunajai vienotībai ar visām valdības veidošanas sarunās iesaistītajām partijām sakrīt viedokļi par svarīgākajiem nākamās valdības darba jautājumiem. Tāpēc jau ceturtās sarunas ar partiju Progresīvi paziņojis ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Viņš noraida pārmetumus, ka valdības veidošanas process ir ievilcies. Turpina Madara Līcīte. Jaunajai vienotībai ar progresīvajiem nav redzama domstarpība, tāpat kā ar Nacionālo apvienību un apvienotās sarakstu pārstāvjiem. Visām četrām partijām sakrītot viedokļi par veicamajiem darbiem. Mums ir jāpavada laiks ar potenciāliem partneriem izrunāt, ko mēs kopā darīt, nevis visiem kopā salikt laivā un tad brīnīties, uz kur pus doties un vai vispār airi ir vai nav paņemti līdzi. Progresīvie kā nākamās valdības viena no uzdevumiem redz apturētā Rīgas attīstības plānojuma apstiprināšanu un atzartspēļu darbības regulējuma atstāšanu pašvaldību pārziņā. Tāpat partija esot svarīgi, lai nākamā valdība nodrošinātu, ka netiek pieļauti politiski ietekmi uz valsts kapitāla sabiedrībām. Progresīvie uzsver, ka joprojām saredz iespēju partijai nonākt jaunās valdības koalīcijā. Kā pierāda šodienas tikšanās, mēs turpinam runāt ar jauno vienotību par valstiskajām prioritātēm. Mēs redzam ļoti daudz kopsaucējus. Attiecīgi balstoties šiem idejām, kuras cerams mums būs iespēja pārunāt arī ar apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību, mēs joprojām uzskatām, ka valstiski šajā kritiskajā brīdī Latvijas sabiedrībā ir nepieciešama spēcīga iekļaujoša koalīcija ar 64 mandātiem. Kariņš noliec pārmetumus par ilgo valdības tapšanas gaitu, jo Latvijā esot svarīgi, lai būtu spējīga koalīcija, kas valstī veicina stabilitāti, prognozējumību un attīstību. Mēs varētu ātri izveidot valdību, kur burtiski visi sēž viens otram, skatās pār galdu un tad brīnās, ko tam mēs darīsim un sāk runāt un sāk strīdēties. Nē, tas nav veids, kā strādāt. Kariņš atklāja, ka viņu arī interesē, kas būs nākamie ministri. Taču pirms šie jautājuma apspriešanas ir jāvienojas par valdībai darāmo. Madara Līcīte, Inkus Graudiņš, Latvijas televīzija.